Re, viss ēters ir te! Vakar jau ļoti labi spēles konto stadionā. Rīga FC ar Portugāles komandu 1-1 nospēlēja, bet šodien arī futbola svētki Daugavas stadionā 7:00 vakarā. RFS Latvijas čempionu vienība spēlēs 3. Eiropas konferences līgas kvalifikācijas kārtā pret Maltas čempioniem Hibernians. Tieši tāpēc arī kluba ģenerāldirektors Māris Verpakovskis šorīt ir ciemos. Labrīt, Māri! Labrīt! Kā tev no rītiem celties? Tik agri, godīgi sakot, neceļos un bija mazliet grūts, bet dēļ šī pasākuma, kas ir vakarā, tāpēc es piekritu un gribēju aicināt mūsu līdzjutējus, lai atnāk mūs atbalstīt šodien, tāpēc arī piekritu tavam aicinājumu atnākt uz rīta padarām. Paldies tev! Vakar redzēju tev arī treniņā. Ko tu redzēji Daugavas stadiona zālienā dienu pirms spēles? Kāds ir noskaņojums vai ir arī uztraukums puišiem, treneriem? Jā, protams, šī ir, var teikt, sezonas viena no svarīgākām, ja ne pats svarīgākā spēle. Ir diezgan labi izloze mums ir trapījusies un trešajā raundā mums ir jāpārvar Maltas čempionu. Skaidrs, izloze ir izloze, bet puišiem visu vēl būs jāpadara uz laukumu un skaidrs, ka tik viegli nebūs, bet var redzēt, ka komandā koncentrācijas līmenis un gatavības līmenis ir ļoti augsts. Tāpēc es ļoti ceru, ka rezultāts arī neliks vilties šodien Daugavas stadionā. Jā. Ko tu par sastāvu var teikt? Jo arī vasarā jūs pastiprinājāties, Pavels Šteinbors, labi pazīstamais Paničs arī jums ir pievienojies, vai izdevās aizlāpīt tos robus, kas varbūt bija radušies? Jā, kaut ko aizlāpījām, kaut ko neaizlāpījām. Ne visi jauniņie, kas ir atnākuši, viņi uzreiz ir iekļaujušies sastāvā un var teikt, ka tie ir pastiprinājumi. Bet mēs ticam, kā laika viņi tādu kļūs, jo nav tik viegli sezonas vidū iekļauties komandas sastāvā, bet varbūt atklāšu tur maz noslēpumu, bet jā, Paničs gan Šteinbors viņi būs sastāvā un tie ir noteikti uzreiz tādi pastiprinājumi, kas bija gatavi iekļauties sastāvā un padarīt mūs spēcīgāks. Pārējos varbūt mēs redzēsim iznākam uz maiņas un ceru, ka arī viņi pastiprinās tajās minūtēs, kas viņiem tiks dots. Jā, kā tu jau minēji, Maltas Hibernians izlozēja gana labs variants, arī labi pazīstam komandu Latvijas līdzjutējiem. Pagājušajā gadā viņus arī redzējām. Bija spēle viņiem pret Igaunijas čempioniem Tallinā, arī mūsu treneri devās vērot šo spēli. Vai tu pats arī biji un ko treneri stāstīja, ko viņi redzēja tajā Igaunijas spēlē pret Levadiju? Es pats nedevos, jā, bet mūsu visi treneri štābs bija aizbraucis un to spēli vēroja klātienē. Viņi teica, ka spēcīgs pretinieks un noteikti, ka nebūs viegli, jo to arī parādīja pagājušā gada duels FC Rīga, kuri tikai, ja nemaldos, viņi papildu laikā tikai. Nē, varbūt arī ne papildu laikā, bet rezultāts bija ļoti līdzīgs. Šķiet, ka bija papildu laiks. Jā, Maltā bija papildu laiks, jā, un viņi guva tikai vārds un tikai pārvarēja šo kārtu. Un tas, ka viņi izsit ārā arī Igaunijas čempions Levādī, tas arī parāda, ka tomēr tas līmenis varbūt nav tik zems, kā daudziem liekas, un ka tā ir Malts un ka mums viegli viņš būs jāuzvar, jo tur pārsvarā viss ir leģionāri un visi līderi leģionāri, tā ka tur no Malts izlases tur arī pāris labākie tikai futbolisti un pārējie leģionāri. Tāpēc, jā, es domāju, ka cīņa būs aizraujoša, viegli mums nebūs, tāpēc tiešām ļoti vajadzīgs arī mūsu līdzjutēji atbalsts, ko viņi vakar lieliski FC Rīga atbalstīs konto stadionā, tāpēc šodien jau ceru viņus redzēt arī Daugavas stadionā. Jā, un laikam jāuzsver arī pirmās spēles nozīmību, jo savā laukumā viņi ir īpaši labi, vai ne, šī komanda? Jā, savā laukumā viņi īpaši labi un īpaši labi māk laiku vilkt, darīt visādas provokācijas. Andoras stils, jā. Jā, ļoti līdzīgs Andoras stilam, un tāpēc mēs saprotam, ka vēlams, protams, ka ir to rezultātu uztaisīt mājās, un ka tur noteikti mums klāsies daudz grūtāk, plus vēl liels karstums tur būs. Jo pa dienu tur līdz 40 grādiem vakarā tur nokrītās līdz 30, bet nezamāk. Jā, par uzbrukumu runājot, ja mājās jāgūst vārti, vai visi labākie, Iliči ieskaitot, visi ir 100% gatavi spēlēt? Iliči ir, jā, gatavs 100% spēlē. Mazliet viņam ievilkusies tik sausā sērija Latvijas čempionātā. Viņš gandrīz 2 mēnešus nevar gūt vārts. Ļoti ceram, ka šodien tā sērija pārtrūks un viņš atkal gūs vārds. Jā, par Latvijas virslīgu arī mazliet varam parunāt. Apskatīsimies arī turnīru tabuli. Jūs šobrīd otrajā vietā. Vienbrīd likās, ka Valmiera tā pamatīgi bēga prom. Šobrīd palikuši 5 punkti viņa pārsvars. Kā jūs raugaties uz to
virslīgas tabula un turnīri. Tā mierīga vēl daudz spēles priekšā? Vai mēs skatāmies, nu, protams, kad gribētos būt pirmajā rindiņā, kur ir Valmiera, bet mūs šķir 5 punktus un pelnīt. Valmiera ļoti spēcīgi ir aizvadījusi pirmo čempionātu daļu. Un mēs arī abas reizes viņiem esam zaudējuši, bet nu, 5 punkti un mums ir 2 savstarpējās spēles. Skaidrs, ka mēs netaisamies padoties, skaidrs, ka mēs cīnīsimies līdz galam arī čempionātā. Un, protams, ka arī FC Riga noteikti vēl nav atmetusi cerības par čempionu titulu, tāpēc noteikti, ka viss izšķirsies mūsu savstarpējās spēlēs. Un, es domāju, ka visa cīņa par čempionu titulu ir čempionu titulu vēl ir priekšā. Un, līdzoties, es domāju, ka sagaida ļoti, ļoti interesants Latvijas virslīgas čempionāta rudens, kur būs ļoti daudz interesantu spēļu. Jā, pieminēja Valmieru, abās spēlēs jums arī zaudējumi, redzēja abas spēles klātienē. Kā tu raksturot to komandu? Kas viņiem šosezonu izdodas? Jo ļoti jauns sastāvs, diezgan daudz arī latviešu laukumā, vai ne? Nu, jā, redzēs, ja viņi spēs tādu formu noturēt, kā bija pirmajā čempionāta pusē, tad es domāju, ka visiem nav nekādi jautājumi, ka viņi čempionātu uzvarēs pelnīt. Jo nu, viņi tiešām bija labāki gan pa mums, gan pa FC Rīga, gan pa Liepāju un principā ar atrāvienu. Jo ļoti, ļoti labi komanda skrēja, ļoti labi saspēlējās, realizēja moments. Principā viņiem visi izdevās uz laukumu un pretiniekiem nebija nekāda varianta. Bet, nu, parasti ļoti reti, kurai komandai izdodas tik stabili aizvadīt visu čempionātu un bez nekādiem kritieniem vai bedrēm, bet nu, ja Valmierai tas izdosies, tad cepur nos, tad es teicu, domāju, ka nevienam nekāda šauba nebūs un jautājumu, kāpēc Valmiera arī uzvarēja šo čempionātu, bet nu, skatīsimies. Jā, atgriežamies pie Daugavas stadiona, jums tur šovakar spēlē. Kā jūs komandai vispār patīk šis stadions? Jo izlases sūdzās un viss, kas tur spēlē, sūdzās. Tomēr arī fani ir tālu. Fani ir tālu, jā, fani ir tālu. Diemžēl arī laukuma segums nav tas labākais. Tā būna arī vakar treiņā bumba lēkā. Un tas segums tiek, es saprotu, ka viņu mainīs drīz rudenī plānots. Un ka šī pēdējā sezona viņai... Nu, diemžēl nav mums vēl tās savas mājas. Un sanāk mums mētāties pirmās 2 kārtas lokā. Tagad Daugavas stadionā un, protams, ka mums gribētos, lai mums būtu savas mājas un drīz viņas būs. Un, 9. augustā ir LNK sporta parka oficiāla atklāšana. Un jau svētdien mēs aizvadīsim pirmo mājas spēli Latvijas virslīgā ar Supernovu. Arī līdz ar tevi laipni aicinātu apskatīties mūsu jaunās mājas. Un tur tomēr es ceru, ka mums, ne es ceru, es ticu un zinu, ka mums būs pavisam citas sajūtas. Un, tur tiešām ceru, ka mājas sienas mums palīdzēs un tur būs cits sajūtas spēlējot. Eirokausas mēs tur ceram spēlēt, nezinām, kad mums tur ir vēl kaut kāda priekšdarba jāizdara, lai mums UEFA tur atklāt spēlēt. Bet, jā, tur ir ļoti daudz nosacījumu, bet nu, plāns ir tāds arī, jā, ka nākotnē mēs spēlēsim tur. Okay, paldies, Māri. Īsumā, ko novēlēt šovakar? Nu, es ļoti ceru redzēt pilnas tribīnas un RFS uzvaru. Ļoti vienkārši, jā, neko daudz vairāk es negribētu. Tas ir ceru, ka nav pa daudz prasīt. Protams, ka nav. Paldies, Mārka, atnāca un novēlam uzvaru šovakar. Tas bija Māris Verpakovskis, RFS kluba ģenerāldirektors, Tura Mīkšķis par RFS komandu šovakar daudz.